Re, viss ēters ir te! Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās un jau vietām Latvija sasniegusi lietus zonu, kas dienas laikā daudz vietu valsti šķērsos. Šis rīts dzestrāks vietām Vidzemes augstienē plus 3, plus 5 grādi, citviet līdz plus 6, plus 7, plus 8 grādiem. Tātad dienas laikā saule būs vien brīžiem, mākoņu gan būs visai daudz un daudz viet ir gaidāms arī lietus. Brīžiem līdz stipri, dienas pirmajā pusē stiprāki nokrišņi ir gaidāmi Kurzemē, valsts centrālajā daļā, bet dienas gaitā arī valsts austrumos ir gaidāms ilgstošas lietus, vietām iespējams arī pērkona negaiss. Valdošais būs mērens austrumpuses vējš un dienas laikā gaisa temperatūra būs robežās no plus 8 līdz plus 12 grādiem. Rīgā rīts ir apmācies un tuvākajās stundās ir gaidāms arī lietus un dienas gaitā. Mākoņu būs visai daudz vien brīžiem debesis skaidrosies. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra plus 7, dienā tā tikai nedaudz paaugstināsies līdz plus 10, plus 11 grādiem. Vairāk nokrišņi mazināsies dienas otrajā pusē.